Tikmēr galerijā Daugava Ausekļa ielā Rīgā no šodienas ir apskatāms un novērtējams glaznotājas Daces lielās pēdējā gada veikums. Izstādē, kurai ir dots lakonisks un arī iedzieniski ietilpīgs nosaukums Glaznas, ir apskatāma mākslinieces vīzija par dabas un dzīves ritējumu, proti 4 gadalaikiem ar visu to krāsu un gaismu pārbagātību. Un pašai Dacē vistuvākā, kā viņa atzīst, ir ziemas tematika, jo tajā summējas iepriekšējo gadskārtu atradumu virkne, kas pārliecinoši ļauj uzgleznot sniegu un domāt visbaltākās domas, ļaut noticēt, vienlaicīgi saprotot, ka viss ir pārējoši. Izstāde galerijā Daugava apmeklētājiem būs atvērta līdz 9. septembrim, tā ka nokavēt visticamāk jums neizdosies.